Kā padarīt jauniešu dzīvi burtniekos interesantāku, kā atkal atjaunot senās burāšanas tradīcijas un veicināt uzņēmējdarbības domāšanu. Šādus tematus apsprieda jaunieši stāstot par pērn īstenoto projektu ar devīzi burā aktīvai dzīvei. Kā skaidro speciālisti, Burtnieku ezeram ir liels potenciāls veidot aktīvā ūdens sporta uzņēmējdarbību, kā tas bijis pirms vairākiem gadu desmitiem. Tāpēc arī īstenotais projekts atkal veicinājis burāšanas un ūdens aktivitāšu popularitāti jauniešu vidū. Ar 3 jahtām doties atklātā jūrā kopā ar Lietuvas un Igaunijas jauniešiem. Šāds bijis burtnieku jauniešu piedzīvojums pērnā gada vasarā. Savukārt stāstus par piedzīvoto izaicinājumu vakar uzklausīja citi burtniecieši, kas projektā nepiedalījās. Jauniešiem vispilgtāk palikusi atmiņā sevis pārvarēšana vairākas dienas atrodoties atklātā jūrā, cīnoties ar jūras slimību un mācoties visus darbus, kas jāmāk burājot. Vispilgtāk atmiņā noteikti bija tas, ka mēs devāmies pie kaut kādiem 2 metru augstiem viļņiem ar vienkārši buru jaktu. Tas bija kaut kas neizmirstams. Pie tajā pašā laikā tas kā bailes un nenormāli priecīgs arī. Tā kā pasaules karalis. Sandis piedalījās abās projekta daļās, proti pirmais posms bija iepazīties ar neformālās izglītības pamatu, runājot par kompetencēm, apmeklējot vietējos uzņēmējus un gūtu pirmās praktiskās iemaņas ūdens aktivitātēs Burtnieku ezerā. Nodarbojāmies ar windsurfingu un supboardingu. Arī apmeklējām Burtnieku novadu vietējos uzņēmējus, lai smeltos iedvesmu, jo galvenais atslēgas vārds projektā bija uzņēmējdarbība. Ar šīm aktivitātēm veicināt jauniešu interesi par to. Otrajā posmā jaunieši dalījās grupās un devās 5 dienu piedzīvojumā, burājot pa Baltijas jūru no Pērnavas līdz Tallinai. Jaunieši atceras, ka grūtības bija pierast pie nepārtrauktās šūpošanās, jo sajūta nepameta pat kāpjot uz cietzemes. Taču ne jau tikai sevis izaicināšana bija projekta uzdevums. Galvenais mērķis radīt jauniešu interesi par ūdens aktivitātēm un uzņēmējdarbību, izmantojot Burtnieku ezera sniegto potenciālu. Man ir tā iekšējā pārliecība par to, ka piedzīvojums, ārēja izglītība ir kaut kas tāds aizraujošs, bet tāpat laikā arī izaicinošs veids, kā ļoti daudz ko mācīties par sevi un arī attīstīt uzņēmējspējas. Vispirms ir vajadzīgas prasmes un zināšanas, izpratni, kas tas ir, kā tas notiek, un tad jau nākamais solis ir saprast, kas ir tas, ko grib darīt cilvēki, kā var šos resursus piesaistīt. Kā atklāja asociācijas pārstāve, lai arī Lietuvā jūras robeža ir tikai 100 km gara, tur burāšanas kultūra ir daudz attīstītāka un pieejamais resurs izmantots lielākā mērā nekā Latvijā, kur krasta līnija ir vismaz 500 km. Arī Burtnieku ezera apkārtnē ir liels potenciāls senās burāšanas tradīcijas atkal atjaunot, ko būtu iespējams izdarīt pašvaldībēm, veidojot kopīgu attīstības scenāriju ar uzņēmējiem. Ja ir tas redzējums, ja ir pašvaldības un uzņēmēju sadarbība un tāds kopīgs redzējums, kā viņi šo vietu vēlas attīstīt nākotnē, tad es domāju, ka tās idejas var notikt. Un manuprāt, ļoti bieži mums trūkst nevis tik daudz zināšanas un prasmes par uzņēmējdarbību, bet tā uzņēmība, kā spēja, kā kompetence cilvēkā. Un tas ir arī tas, ko mēs gribam attīstīt jauniešos, vedot viņus dabā, dodot iespēju piedzīvot dažādas izaicinošas situācijas, jo ne jau viss dzīvē notiek skaisti un rožaini. Tikšanās dalībnieki ir vienisprātis, ka iespējams jāsāk ar mazām lietām, veicinot ūdens aktivitāšu popularitāti un ar praktiskām nodarbēm jauniešus mudināt būt uzņēmīgiem, kas tālāk var pārtapt par augstāka līmeņa infrastruktūras projektiem.